Aizliegums 9. maijā rīkot pasākumus nemaina uzvaras dienas atbalstītāju uzskatus. Tā kā es esmu krieviete, man šodien ir svētku diena. Bet vai jūs ziniet, ka šodien svinam Eiropas dienu? Pēc nedēļas nogales notikumiem Imantā, kad Bariņš jauniešu kautiņā izreikinājās ar kādu zēnu, aktualizējas jautājums, kas rada un veicina jauniešos šādu nežēlību. Viņiem ir šī nesodāmības sajūta, un viņi ļoti labi to apzinās. Jā, viņiem ir šie 13 gadeļi, un viņi zina, ka viņiem neko izdarīt nevar. Liepājā apskatāma porcelāna trauku un arī figūriņu izstāde. Figūriņās iezogās rītolets. Ainis dāma nokārtojas uz naktspodu. Dāma ir pacēlusi savu garo šodien rītsvārku un meklē blusas ir vai nav. Labvakar un esiet sveicināt RTV skatītāju 9. Māja vakarā. Laiks RTV ziņām ar tām studijā Solvita Stara. 9. Mājas Eiropas diena. 1950. Gadā šajā datumā tika spērts pirmais solis pretī Eiropas Savienības izveidei, kas nodrošinājusi agrāk karojošu valstu mierīgu līdzās pastāvēšanu un izaugsmi. Tomēr daļa sabiedrības to joprojām atzīmē kā uzvaras dienu. Lai novērstu jebkādas provokācijas un nekārtības, kas varētu būt saistītas ar 9. Maiju, valsts policija kopā ar pašvaldību policijām šodien visā Latvijā strādā pastiprinātā režīmā. Kārtības nodrošināšanai ir piesaistīti plaši spēki. Šodien Latvijā nav atļauts rīkot publiskus izklaides un svētku pasākumus, sapulces, gājienus un piketus, kas ir vērsti pret valsts drošības interesēm, šķeļ sabiedrību, nepatiesi ataino vēsturi un apšaubu solidaritāti ar Ukrainas tautu. Valsts policija pulksten 5. Vakarā informēja, ka līdz tam brīdim saistībā ar 9. Maiju aizturētas 17 personas, sākts 21 administratīvā pārkāpuma process un 3 krimināla procesi. Visi procesi sākti par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā. Daļa no procesiem sākti Latgales reģionā. Kā jau visā republikā, arī Latgales reģionā darbojamies šodien pastiprinātā režīmā. Cītīgi darbojamies no agra rīta jau. Patreiz Latgales reģionā uz šo brīdi ir uzsākti 7 administratīvo pārkāpumu procesi par dažāda veida pārkāpumiem. Galvenokārt tie ir par ziedu novietošanu demontētajās piemiņas vietās un 2 administratīvo pārkāpumu procesi ir uzsākti par nepakļaušanos policijas darbinieku likumīgajām prasībām. Ir materiāli, kuri patreiz vēl ir izvērtēšanas stadijā, pie tiem tiek strādās, tā kā iespējams, ka šis skaidlis būs krietni vien augstāks. Jā, kā arī jāpiemina, kad ir arī uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 74. Panta par kara noziegumu publisku slavināšanu. Arī salūta izmantošana šodien ar likumu ir aizliegta. Konstatējot šos gadījumus, tiks pieņemti mēri un šie katrs gadījums individuāli tiks izvērtēts. Sabiedrību aicinātu tiešām neiet uz atklātiem konfliktiem, izturēties ar izpratni un ievērot likumu. Valsts policija arī vērš uzmanību, ka pirotehnikas izstrādājums aizliegts izmantot līdz rītdienas pulksten 7:00 no rīta. Bet par to, kā šī diena pagāja Zemgales pusē, to devās lūkot RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Šeit netālu no dzelzceļa stacijas Jelgavā atrodas piemiņas vieta tā saucamajiem atbrīvotājiem. Pieminekļi šeit gan nav, bet daudz gadus šeit tika rīkoti 9. Maija pasākumi krievvalodīgajiem. Šodien tie ir aizliegti ar likumu, tomēr, kā stāsta policija, interesentu netrūkstot. Tiesa gan nekādas sadursmes nav notikušas. Uziet līdz 9. Maija svinētāju iecienītie vietai nevienam nav liegts, bet ziedus nolikt šodien nav atļauts. Kāda sižeta filmēšanas laikā satiktā kundze stāst, ka līdz brāļu kapiem aizbraukt nevarot, bet pie netālu esošā lāčplēša piemnekļa ziedus nelikšot. Nē, pie lāčplēša nē, es te gribēju kritušajiem. Tā kā es esmu krieviete, man šodien ir svētku diena. Bet vai jūs ziniet, ka šodien svinam Eiropas dienu? Nolikt ziedus tur, kur tas šodien nav atļauts, vēlas mazākā krieviski runājošo cilvēku daļa. Tomēr 9. Maijs viņu izpratnē vienalga ir un paliek īstā svētku diena. Jā, solidarnas Eiropai, da?
Es esmu solidāra ar Eiropu, bet viņiem tur ir citāda izpratne par šo notikumu, par svētkiem, par traģēdiju. Es varbūt tā esmu audzināta, varbūt mana izglītība man tā diktē saprast, tā kā es to saprotu. Paņemāt tā, kā jāpaņemāju. Paldies tiem varoņiem, kas aizsargāja mieru, lai viņiem viegli smiltis un lai vairāk nekas tāds neatkārtojas. Vienīgā vēlme – 8., 9. vai 10. datums – galvenais, lai neietu bojā cilvēki un mēs nebūtu viens otram ienaidnieki. Štobu pirstāli gibnūt ļūdī, štobu mēs nebūtu vragāmi drug drugu. Visu. Nolikt dziedus nepulcējoties arī šodien ik viens var padomi karvīru jeb tā sauktījos brāļu kapos. Dobels noved šķības brāļu kapos redzams vien dažas tūpes pie pieminekļa, bet pavisam cita aina pavars Dobelē, kur līdz Covid laikam 9. maijā notika arī pasākumi. Šodien gan to nebūtu neatkarīgi no tā, vai likums to atļauj vai aizliedz, jo kā stāst satiktie vīri pulkvedis, kurš tos organizējas, nu jau esot viņa saulē. Tomēr 8. maijs viņa prātos nekad nebūšot otrā pasaules kara beigu datums. Varbūt paies kaut kāda, kā pateikt, jo ka paudzes, jā, paudze paies. Varbūt kaut kas, jā, bet kamēr jau ka tie cilvēki un... Es pieminu savu tēvu. Bet kāpēc 9. maijā? 9. maijā kā parasti. Mēs esam padomu cilvēki. Es esmu izaudzis padomu savienībā. Baltija, Kazahstāna, Kaukās, viss kopā esam viena republika. Vienkārši jauniešiem tagad ir cita saprašana. Eiropā otrā pasaules kara upurus godina 8. maijā, bet 9. maijs kā uzvaras svētki tika atzīmēta padomu savienībā un joprojām to turpina Krievijā. Iemesls tam esot Vācijas kapitulācijas akta parakstīšana laikā, kad Krievijā jau bija 9. maijs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Ņemot vērā COVID-19 izplatības riska samazinājumu, kā arī citu Eiropas Savienības valstu praksi attiecībā uz sejas masku lietošanu, valdība šodien nolēma atcelt prasību obligāti lietot sejas maskas ārstniecības un arī ilgstošas sociālās aprūpes iestādēs. Tomēr tiek paredzētas tiesības ārstniecības iestādēm un sociālās aprūpes centriem noteikt nepieciešamību lietot sejas maskas gan darbiniekiem, gan pacientiem un arī apmeklētājiem, izvērtējot riskus atbilstoši reģionālajai epidemioloģiskajai situācijai. Šāda situācija varētu būt, piemēram, uzliesmojuma gadījumā konkrētā iestādē. Viņi ir pārkāpuši to slieksni, kur ir šis noziedzīgais domāšanas modelis galvā. Tātad viņi vairs pat neaizdomājas par to, ka viņi dara kaut ko sliktu. Tā par vardarbību, pusaudžu vidu un nežēlīgu attieksmi vienam pret otru izsakās biedrības Open radošais centrs vadītājs Edijs Klaišis. Aktuāli šis jautājums sabiedrībā atkal kļuva pēc nedēļas nogales notikumiem Imantā, kad Bariņš jauniešu kautiņā izreiķinājās ar kādu zēnu. Kas rada un kas veicina jauniešo šādu nežēlību, par to interesējās Nikija Krivāne. Bērnu valsts policijā reģistrēti 570 nepilngadīgo personu noziedzīgi nodarījumi, tostarp arī pret personas veselību. Medijos izplatītais video no 5. maija pusaudžu izrēķināšanās Rīgā Imantā, kad 13 gadus veci jauniešu barā sita kādu zēnu raisīja plašas diskusijas. Psihoterapeits Ernests Puliņš Cinis šajā situācijā saskatīja gan jauniešu bailes, gan vēlmi būt piederīgiem un iekļauties. Es noskatījos arī to video, kur bija šis uzbrukums. Tur varēja redzēt, ka tie, kas ir aktīvie uzbrucēji, tie bija 2-3. Tur pārējie skatījās. Un tur bija, kur arī seju varēja redzēt kādam, kur tur skatās un tā kā iet garām. Nu, viņš izskatījās uztraucies, viņš pats neietās ērti tajā pozīcijā. Nu, visticamākajās, tie lielākā daļa, viņi tur ir tīri tāpēc, ka viņi grib iekļauties, viņi grib būt barā. Vai iespējams, viņiem pašiem ir bail kļūt par upuri, un tāpēc labāk pieslienās pie tā, kurš ir stiprāks, kurš ir it kā spēcīgāks. Vardarbība pusaudžu vidū nav arvien izplatītāka. Nežēlīgi kautiņi bijuši arī agrāk, saka biedrības Open radošais centrs vadītājs Edijs Klaišis. Viņa prāt šobrīd tehnoloģiju un sociālo tīklu laikmetā tas vienkārši ir vairāk redzams, jo biežāk šādi notikumi ir piefiksēti un tiek nopublicēti. Nežēlīga rīcība un draudi, kas nāk no jauniešiem, pieredzēta arī Open radošā centra darbībā. Man ir bijusi darīšana ar vienu grupēju, kurš draudēja mūsu centru jauniešiem. Un viņiem ir, jā, es braucu ar viņiem runāt, viņiem ir šī nesodāmības sajūta, un viņi ļoti labi to apzinās. Jā, viņiem ir šie 13 gadeļi, un
Viņi zina, ka viņiem neko izdarīt nevar. Iemesli šādai jauniešu rīcībai ir dažādi, un tie var būt meklējami pat agrā bērnībā arī līdzcilvēku ietekmē. Visbiežāk tie, kas tā teikt, dara citiem pār, viņi paši arī cieš no vardarbības. Visbiežāk tā ir ģimene jau, vai tie ir vecāki, vai kādi citi radinieki, vai varbūt viņi paši jaunākajās klasēs ir bijuši, bulingoti vai apcelti no vecākiem bērniem, un tad kaut kādā ziņā viņi, tas ir tas veids, kā viņi iemācās pastāvēt par sevi, apceļot citu, darot pār citiem. Edijs Klaišis uzskata, svarīgi ir šādas problēmas jauniešu vidū pamanīt jau tajā vidē, kurā viņi uzturas vairāk. Skola ir tā vieta, kurā var pamanīt, ka kaut kas nav kārtībā. Es esmu pārliecināts, ka arī pamana, cita lieta ir, vai tu atzīst, kad ir pamanīts, jo, ko nozīmē atzīt, ka tu esi pamanījis, tas nozīmē to, ka tu kā pieaudz cilvēks, ja tu esi atzinis, ka tu redzi, ka kaut kas nav riktīgi, tad tev ir jaņem un jārisina. Tas kaut kādā ziņā ir tas sarežģītais uzdevums, kas vispār vecākiem ir dots, ir, tā teikt, vadīt to bērnu audzināšanu vai augšanu, tā, lai viņš būtu veiksmīgs sabiedrības loceklis. Un es saku vadīt, nevis audzināt, jo bērnam katram ir savs temperaments. Un labākais, ko mēs varam darīt, ir viņu ievadīt tur, kur viņam labāk veiksies. Mēs viņu nevaram pilnīgi drastiski izaudzināt vienu tā un otru tā, tīri caur audzināšanu. Tiesību sarga biroju skatījumā, vērtējot pusaudžu savstarpējo vardarbīgo izrēķināšanos imantā, tas parāda, ka pedagogiem un vecākiem nav bijis pietiekamu zināšanu un prasmju, lai jauniešiem iemācītu, kā sociāli pieņemamā veidā risināt konfliktu. Vecāku un izglītības iestāžu uzdevums ir nodrošināt, ka bērni apzinās vardarbības nepieļaujamību un ievēro citu tiesības. Nikija Krivāne, Emats Mosakovskis, RTV. Pērni izsniegts vēsturiski lielākais nebanku kredītu apjoms kopš 2013. Gada, kad Patērētāju tiesību aizsardzības centrs sāka apkopot šādu informāciju. Tajā pat laikā tirgus dalībnieku skaits šajā nozarē turpina sarukt, bet to izsniegto kredītu kopējais portfelis palielināties. Aizvadītajā gadā nebanku kreditēšanas tirgus dalībnieki kopumā iedzīvotājiem izsniedza kredītus vairāk nekā 664 miljonu eiro apmērā. Vidējā tā dēvētā viena ātrā kredīta izsniegtā summa bija 721 eiro. Savukārt Lombardos pret kustamo mantu šī summa bija aptuveni 100 eiro. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā skaidro, ka nebanku kredītu izsniegtās summas ir pieaugušas, bet tirgus dalībnieku skaits pēdējos gados sarucis, jo 2020. Gadā veikti grozījumi normatīvajos aktos nosakot daudz lielāku atbildību šīs nozares dalībniekiem. Tā ir būtiski samazināta konkurence, un attiecīgi arī ir redzams, ka šī ir viena no jomām, kurā ir diezgan būtiski pieaugušas procentu likmes, tātad līdz 200%, un tas pieaugums tiešām būtisks, kas iespējams ir saistīts arī ar šo, protams, konkurences trūkumu attiecīgajā nozarē. Arī nebanku nozarē izsniegto kredītu procentu kāpumu pērn ietekmē būtiskās Eiribor izmaiņas, taču tas nenotika tik krasi kā banku sektorā. Taču 2022. Gadā ievērojumi ir pieauguši procenti kredītiem pret kustamo ķīlu, jeb tautā labāk zināmajiem Lombardu kredītiem. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā to skaidro ar konkurences trūkumu šajā nozarē. Lai komersanti gūtu attiecīgus ienākumus, protams, ka viņiem ir svarīgi veidot garākus kredītus, jo garāku kredītu par to pašu summu, protams, var labāk nopelnīt. Līdz ar to arī šīs te summas ir palielinājušās, tādu īstu īstermiņu kredītu vairs nav, pārsvarā ir kredīti ar kaut kādu atmaksas grafiku. Patērētāju tiesību aizsardzības centra direktora Baiba Vītoliņa situāciju nebanku kreditēšanas nozarē raksturo kā stabilu, jo vairāk nekā 91% kredītņēmēju savas saistības spēja nokārtot bez kavēšanās. Vītoliņa gan mūdina iedzīvotājs nevilkt garumā nebanku kredītu atmaksu un, ja iespējams, censties tos sekt pēc iespējas ātrāk, tādā veidā samazinot savas izmaksas par kredītu apkalpošanu. Lauri Jansone, RTV. Situācija augļu un ogu audzētājiem pēc sala ir katastrofāla. Tā norāda Latvijas Augļukopju asociācijas valdes priekšsēdētāja un
krummeliņu audzētāja Māra Rudzāte. Aģentūrai Leta piebilstot, ka asociācija plāno arī vērsties zemkopības ministrijā pēc atbalsta nozarei, lai laukus sakārtotu un kokus apkoptu, jo atšķirībā no graudkopības augļkopi nevar platības pārsēt un ražu glābt. Augļu nogu dārzi pēdējā nedēļā piedzīvoja nevis salnas, bet gan 8 dienu ilgu salu. Cietuši ir augļu dārzi visos Latvijas reģionos. Kurzemē visvairāk ir cietuši ķirši, kuri lielākoties visi jau bija saziedējuši, Vidzemē arī absolūši ķirši, plūmes, bumbieris, kā arī ābeles, bet Latgalē kādā ķiršu dārzā cietuši pat 80% koku. No nokārtošanās naktspodiņā līdz greznām rožu vītnēm. Tik dažādas ir ainas, kas attēlotas porcelāna traukos un figūriņās, kas tagad apskatāmas Liepājas 17. 19. Gadsimta interjera muzejā jeb Hojeras kundzes viesunamā. Izstāde Viktorijas laika porcelāns ir veidota atlasot darbus no mākslas centra Zuzeum kolekcijas un izstāde devās lūkot Inese Ķester no TV Kurzeme. Karalienes Viktorijas laikmets saistāms ar strauju industriālo attīstību, kā rezultātā daudz vietā Eiropā līdz tam tikai aristokrātiem pieejamo porcelānu sāka ražot fabrikās, un to varēja atļauties iegādāties arī tirgoņi un turīgi iedzīvotāji. 19. Gadsimtā viņa ēda un dzēra no smalkiem traukiem, kur rotājumu atspoguļoja gan antīkās kultūras, gan klasicisma, gan jugendstila ietekmi. Muzeja darbinieki īpaši jūsmo par kādu Rīgā tapušu teikannu, ko rotā gliemezes un ķirzaciņa. Tas ir ielikts viss šajā teikāniņas formā ar tādām ļoti niansētām, skaistām detaļām un krāsainu glazējumu, kad patiesībā skatoties šo priekšmetu, saprotot, ka viņš ir darināts 19. Gadsimta priekšmets, liekas, ka iespējams tas ir darināts aizvakar. Ļoti, ļoti, teiksim, arī mūsdienām laikmatīgs tāds izpildījums. Izstādē aplūkojumie priekšmeti tapuši dažādu valstu porcelānu fabrikās. No mākslas centra Zuzeuma kolekcijas Liepājas muzeja darbinieki atlasījuši gan traukus, ko cilvēki savulaik lietoja ikdienā, gan lietas, kas visticamāk pildīja dāvanas un suvenīru lomu. 19. Gadsimtā un arī 20. Gadsimta sākumā Liepājā bija ļoti strauji attīstīta Liepājas osta. Mēs zinājām, ka šeit ienāca kuģi no vairākām zemēm – Anglijas, Vācijas, Krievijas, Francijas un līdz ar to tirgotāji un arī cilvēki, kas varbūt kaut kādā veidā migrēja pa Eiropu, daudz ko arī šeit atveda un bez tā, ko varēja šeit nopirkt, acīm redzot, kaut kas atceļoja arī no Eiropas uz Liepāju. Viktorijas laikmetā porcelāna fabrikās ražoja ne tikai traukus, bet arī dekoratīvas figūriņas, ar kurām dāmas rotāja savus buduārus un kas nereti attēloja dažādas sadzīviskas ainas. Izteikt Krievijas impērijas šajos ten porcelāna manufaktūrās rūpnīcās, redzam, ka tur tiešām figūriņās iezogās rītoletes ainas. Dāma nokārtojas uz naktspodu. Dāma ir pacēlusi savu garo šodien rītsvārku un meklē blusas ir vai nav. Un jā, arī tiem laikiem un arī šiem laikiem skatoties, nu tāds nedaudz kutelīgs tās ainas ir. Viktorijas laika porcelāna smalkumi Liepājas 17. Līdz 19. Gadsimta interjera muzejā tiks eksponēti līdz pat oktobra sākumam. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Šis bija RTV ziņas pulksten 7. Pēc mirkļa vēl laika prognozes, bet mēs ar jums kā vīrasti darbdienu vakaros vēl tiekamies ziņās 9. Lietas pavasarim uzplaukt savā pagalmā ar EQ produktiem. Piedāvājumā dārza mēbeles un aksesuāri, terases un apdaras dēļi. Naktī gaidāms daļai mākoņainas laiks, skaidrākas debesis saglabāsies alūksnes pusē, tāpat arī valsts centrālajā daļā. Arī Saldu un Liepājā nokrišņi naktī netiek solīti. Gaisa temperatūra būs no plus 3 grādiem Madonā līdz plus 11 grādiem galvaspilsētā Rīgā.
Dienā daļai mākoņainas laiks, ik pa brīdim uzspīdēs arī saule, vissaulēnākā diena tiek solīta Kurzemes piekrastē, Liepājā. Gaisa temperatūra dienas laikā no plus 13 grādiem Vidzemes piekrastē Ainažos līdz plus 20 grādiem Rīgā, pārējā valstī vidē no plus 16 līdz plus 18 grādiem. Turpmākajās dienās daļai mākoņainas laiks, ik pa brīdim redzēsim uzspīdot sauli, nokrišņi netiek solīti. Gaisa temperatūra turpmāko 3 dienu laikā no plus 9 līdz pat plus 20 grādiem. Naktīs arī daļai mākoņainas laiks bez nokrišņiem un naktīs gaisa temperatūra plus 4, plus 9 grādu robežās. Liec pavasarim uzplaukt savā pagalmā ar EQ produktiem. Piedāvājumā dārza mēbeles un aksesuāri, terases un apdares dēļi.